Neusticies bankām un savus uzkrājumus glabā skaidrā naudā. Bet, ja tā nauda sadegs. Katru dienu Latvijas banka apmaina vismaz pāris bojātas naudas zīmes. Gadā no apgrozības tiek izņemtas ap 11 miljoniem banknošu. Nolietotas, izmazgātas vai bērnu un dzīvnieku saplēstas. Bet ir bijuši arī dīvaināki naudas bojāšanas iemesli. Piemēram, naudu saplēš greizsirdīgs vīrs. Vai arī kāds naudu paslēpj cepeškrāsnī vai aiz vannas istabas flīzēm. Bet arī sadegušo un slapjo naudu ir iespējams apmainīt. Ja arī ar tavu naudu gadījusies kāda ķibele, Latvijas banka ir tā, kas palīdzēs. Jādodas uz Latvijas banku, līdziņemot gan bojātu naudu, gan personu apliecinošu dokumentu. Ja banknote nav stipri cietusi, no tās ir palikusi vairāk kā puse, ka arī var saskatīt pretviltošanas elementus un nominālu vērtību, to tev ilgi negaidot samainīs pret svaigiem eiro uz vietas. Ja nu nauda ir cietusi vairāk, vai nu Latvijas bankas darbiniekiem radīsies aizdomas, ka banknotes ir viltotas, tas paņems ekspertīzē. Būs jāuzraksta iesniegums ar skaidrojumu, kā nauda ir cietusi. Ja, piemēram, tas noticis ugunsgrēkā, uz banku līdzi jāņem īziņa par notikušo no valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta. Atbildi, vai nauda tiks apmainīta, saņemsi mēneša laikā. Ko noteikti Latvijas banka neapmainīs, nauda ar tīšiem bojājumiem, izgrieztiem elementiem, lieliem uzrakstiem, monētas izruptiem caurumiem, kā arī citu valstu valūtu. Toties joprojām var apmainīt latus bez komisijas maksas. 2023. Gada pirmajā pusgadā latus pret eiro mainīja 1200 reizes. Tie ir vairāk kā 6 darījumi dienā, ja banka strādātu bez brīvdienā. Joprojām visvairāk neapmainīti ir 1 un 2 santīmu, kā arī 1 lata monētas, kā arī 5 un 20 latu banknotes. Kopējā neapmainītas vecās naudas vērtība ir vairāk par 83 miljoniem latu. Gan lati, gan arī bojāti eiro paliek Latvijas bankai, kura pēc tam šo naudu iznīcinam. Banknotes sasnalcina, bet no monētām kaļ jaunus eiro.